Tāda atšķirība. Atbildi meklējam ēku tehniskajā stāvoklī. Šī deviņstāvu māja Daugavas ielā 3, celta padomju laikos, tajā ir vertikālā apkuras sistēma, un māja nav labākajā stāvoklī, kas atspoguļojas arī apkuras rēķinos. Vidējās izmaksas par apkuru ir lats un 30 santīm par kvadrātmetru. Šeit ir 3 siltummezgu, protams, malējās sekcijās ir aptuveni lats 30 par kvadrātmetru, vidējā sekcijā ir lats 19. Nu, tas ir arī daļa tā, kad māja nav nosiltināta, vēl ir augstāk. Dzīvoklis ir 68 kvadrātmetri, un pagājušais rēķins mums bija kopējā summa sastādīja 148 latus, respektīvi par apkuru vien bija lats 49, es nemaldos par kvadrātmetru. Man sanāk, ka ir gala siena, man ir 4 stab dzīvoklis, man ir tā caurbrauktu, kā mēs viņu mēdzam saukt. Un tad tur no turienes vislielākais augstums. Iedzīvotāji nav spējuši vienoties par ēkas renovācijas nepieciešamību. Ēkas koridoros gan veikta koka logu nomaiņa pret plastmasas logiem. Daļa ir par un daļa ir pret. Jā, kaut arī jau ir parakstiņi savākt un lielākais vairums kaut ko grib. Kāds no mājas atrodas, kas smāk pierunāt citādi, un viss darbs ir vējā. Vai nu ir jāsāk no jauna un tā tas ir. Iespējas ir milzīgi daudz, un šobrīd ir milzīgi daudz piemēru, kur esam veikuši jau šos darbus. Un neviens slikts vārds nav bijis no šo iedzīvotāju puses, kas jau to ir veikuši. Pilnīgs pretstats ir šī ēka Ziedielā 5. Šeit iedzīvotāji pieņēma lēmumu rīkoties. Ēkas pilnīga renovācija izmaksāja 340 tūkstošu latu, no tiem 151 tūkstoti apmaksās Eiropas Savienība. Māksa par apsaimniekošanu pirms renovācijas 30 santīmi, tagad 59 santīmi par kvadrātmetru. Šis ir arī ļoti labs stāsts par to, ka šeit šajā dzīvojamā masīvā ir šī mājas iedzīvotāja, to ir sapratuši, mājas iedzīvotāja varēja vienoties kopīgai vēlmei, un nama apsaimniekotājs ir līdzējis šo vēlmu piepildīt un ir apgūta Eiropas Savienības līdzekļi un māja ir sakārtota. Māja ir sakārtota, nu, mūsu kā apsaimniekotāja valodā teikt, ar pilnu paketi. Pateicoties izbūvētajai horizontālajai apkurei, ir iespēja uzsākt vai beigt apkuri, kad paši to vēlas, un koriģēt temperatūras līmeni dzīvoklī pēc savām vēlmēm un iespējām. Vidējā samaksa par apkurēkā janvārī bija 47 santīmi par kvadrātmetru. Šie rēķini ar visu to, kad ir piesaistīti kredīti resursi un mēs apsaimniekošanas maksu maksājam augstāk, šis ieguvums uz siltumenerģijas maksas samazinājumu ir ļoti jūtams un šie rēķini ir mazāk. Ēku renovēt izlēmām ar ticību, ka iznāks lētāk apkuri. Nu, pirms apkuras sezonas sākuma ēka tika nodota. Tā kā apkuri varējām izbaudīt. Nu, es jums pateikšu tā, ja man dzīvoklis 137 kvadrātmetri, pa decembris pa apkuri samaksāja 8 lats un pa janvāru 10. Nu, pagājušajā gadā, nu, tad jāņem papīru, nu, kādu, nu, zinu, 40, 50 lats kā kuru mēnesi. Bet ir arī vidusceļš, kas arī dod efektu. Šajā ēkā tieši tas arī izdarīts. Veikta daļēja renovācija. Nosiltināti bēniņi, pagrabs, izbūvēta horizontālā apkuras sistēma ar individuālo siltumu uzskaiti katrā dzīvoklī, nomainīti logi koridoros un ieliktas jaunas ārdurvis. 2011. Gadā janvārī bija 71 lats, 2012. Janvārī 37. Un 2013. Janvārī 31. Nu, kā jūs vērtējat to ieguvumu? Ir taču acīm redzams, vai ne? Ļoti, ļoti. Es pat esmu, nu, tas gan drīz uz pusi ir. Un mēs, kad vajag, atslēdzam, kad vajag, ieslēdzam. Kopējās izmaksas veicot daļējo ēkas renovāciju 140 tūkstoši latu, no kuriem 62 tūkstošus apmaksās Eiropas Savienība. Maksa par apsaimniekošanu pirms renovācijas 29 santīmi, pēc 49 santīmi par kvadrātmetru. Janvārī vidējā samaksa par apkuri kārku lielā 3 bija 99 santīmi par kvadrātmetru. Ieguvums, teiksim, individuāli par dzīvokļiem ir ļoti subjektīvs, jo viens dzīvokļu iemītnieks vēlās
uzturēties 25 grādu temperatūrā, cits ir aizgriezis, teiksim, šos radiatorus uz minimumu un viņam pietiek ar 16-17 grādiem. Bet, teiksim, ļoti uzskatām ir šis kopējais siltumā patēriņa samazinājums, kas salīdzinot pirms renovācijas un pēc renovācijas pa māju kopumā sastādīja 42,5%. Un tas vienkārši uzskatām liecina to, ka arī bez, nu, teiksim, kompleksās renovācijas var panākt ļoti vērā ņemams un efektīvs ieguvums. Šīs mājas iedzīvotāji kā galveno ieguvumu uzsver horizontālās apkuras priekšrocības. Nu, daudzreiz labāk nekā agrāk. Ko es varbūt varētu ieteikt, teiksim, citiem, kur varbūt neuzdrīkstās vispār neko uzsākt, kāpēc ir vērts to izdarīt? Nu, pirmam kārtam mums beidzas tā strīdešana par to, ka, piemēram, nu ziniet paši, ka, piemēram, 15. oktobris, jā, pusmāja, sāk, runāt par to, ka it kā vajag jau sākt kurināt, jā, citi iet pret, jā, nu, gan šogad, gan pagājušā gada tā problēma atkrīt. Secinājums ir vienkāršs. Ja visiem ir vienāds siltumenerģijas tarifs un laikapstākļi aiz loga, tad atšķirības rēķinos ietekmē siltumenerģijas patēriņš, kas ir tieši atkarīgs no ēkas tehniskā stāvokļa. Viennozīmīgi ieguvēji ir tie, kas dzīvo sakārtotās ēkās. Eksperti izvērtējuši, kā Liepāja apgūs Eiropas Savienības naudu, kādi secinājumi, ko sevī slēpj atkrituma kalns poligonā Ķīvītis un kas notiek ar ūdeni, kas tam izsūcas cauri. Vai Liepājā vēl ir mājsaimniecības, kas ūdeni nesaņem centralizēt? Un skaidrosim, cik daudz naudas un kā tiek tērēta ielu uzturēšanai. Atbildes tuvākās pusstundas laikā raidījumā Strādājam Liepājā. Šogad ziema varbūt nav pārāk bārga, bet mainīgie laikapstākļi prasa rūpīgu darbu no ielu uzturētājiem. Komunālās pārvaldes ziemas dienesta, kas seko līdzi laika prognozei un ielu stāvoklim, un darbu izpildītāji valsts autoceļa uzturētāji Liepājas nodaļas. Decembrī apmēram 25 dienas strādāts diezgan daudz, ilgi un dikt janvārī. Mazāk kādas 16 dienas, tādas nepilnīgas, un tagad februārī tagad diezgan mierīgi viss ir. Pārsvarā tas laikmaiņas ļoti aktīvi izraišo piesaušanu un atkošanu. Un tad mums jābūt viss uz strīpes, kā jūs redzat, muguras stāv mašīnas, viss ir kaugas gatavībā, ja kas tad varam braukt un darīt tos viss darbus. Nav nekāda problēma. Valsts autoceļa uzturētāja tehnika pilsētas ielās dodas stundas laikā pēc ziņojuma saņemšanas, ko dod komunālās pārvaldes ziemas dienesta dežurants. Katrai mašīnai ir dots konkrēts uzdevums un noteikts maršruts. Mums ir katram savs maršruts, katram. Nu, un mēs esam septiņas mašīnas, teiksim, tā, tas ir mums, nu, arī. Nu, katram mums ir savs maršruts. Man ir maršruts, teiksim, tur cukur, grīzums, tur zaļā bīrs, slimnīcas rajonas visu. Nu, ja kādām kaut kas saplīst, vai mazums ir kaut kas notiek, ja kādā mašīna, nu, tad pasaka darba vadītājs, nu, brāc, nu, pakājas. Skatoties naudas izteiksmē, februāra vidū bija iztērēti ielu uzturēšanai ziemas apstākļos ieplānotie naudas līdzekļi. Līdz ar to pašvaldība lēma par papildus finansējumu piešķiršanu 370 000 lata apmērā. Tad bijām plānojuši, ka mēs, nu, mūsu budžets ziemas dienesta vajadzībām būtu par 560 000 lata. Nu, šobrīd šī situācija uz vakardienu ir šajā kontrola cipara kopējai ir savilkt kopā. Un šobrīd tas rezultāts ir tāds, ka mēs esam tērējuši 630 000 latu, tātad ziemas dienas visām šīm, teiksim, vajadzībām. Protams, pavasars tuvojas un jādomā, ka ziema atkāpsies. Līdz ar to nebūs nepieciešams izlietot visu papildus piešķirto naudu.
ko tālāk varēs novirzīt pavasara darbiem bedrīšu lāpīšanai. Ceram arī, kad iepriekšējā gada pieredze, kad mēs varbūt atļāvāmies 2012. Gadā mazliet nu, bedrītes lāpīt šādos lielākos laukumos, izvērtēt nu, šo problēmu. Un es ceru arī, kad nu, finansējums vasaras vidū arī mēs vēl papildus varēsim saņemt, lai nu, mēs tomēr to apjomu plānoto varētu paveikt un arī nu, vismaz ja neapsteigt šo nu, esošo ceļu nolietojumu, veco nu, ielu sagumu nolietojumu, tad vismaz nu, noturēt tādā līmenī, lai mums šis nolietojums nu, būtiski nepieaug. Jau šobrīd atsevišķās vietās pilsētā izmantojot laika apstākļiem atbilstošu tehnoloģiju augsto asfaltu bedrītes tiek lāpītas. Tas tiek darīts ar mērķi, lai autobraucējiem ceļš būtu gludāks, jo jaunas bedres ziemas laikā ir parādījušās, bet kvalitatīvi tās uzlabot varēs tikai siltākos laika apstākļos sākot ar aprīli. Avārijas bedrītes jau mēs lāpam. Un, protams, mēs sekosim līdzi un tikko nu, šīs bedres ir palikušas nu, pietiekoši lielas un atbilstoši arī saistošiem noteikumiem, izvērtēsim un arī viņas taisīsim ciet. Nu, un, protams, nu, pieņemot šos lēmumus, šīm bedrēm ir jābūt nu, atbilstoši tādām, lai ar šo augsto asfalta segumu arī viņš spētu noturēties līdz pavasarim. Jā. Tā kā jebkuras seklās bedrīs mēs arī nevaram šādam aiztaisīt. Šogad bedrīšu lāpīšanai atvēlēti mazāki naudas līdzekļi nekā iepriekš. Viens no iemesliem – pilsētas investīcijas ielu infrastruktūrā, jo iespēja robežās tiek domāts, kā pilnībā nomainīt nolietojušos ielu posmu. Savukārt sagaidījusi arī miera ielu posmā no ganību ielas līdz Rāvas ielai. Par to īpaši prieks būs bērndārs saulīt bērniem un vecākiem. Līdz šim, jo īpaši pavasaros un rudeņos, iekļūt bērndārzā no miera ielas puses bija ļoti apgrūtinoši. Mums ir ļoti daudz bērnu, un, protams, ka gan vecākiem ir vajadzīga šī iela izmantot, lai varētu bērnus izlaist, ievest iekšā. Un šeit ir arī saimniecības vārti, un šeit mums vienmēr arī vienīgā vieta, kur var piekļūt, lai veļu varētu mainīt, un tad arī tai firmai ļoti bieži dažādas problēmas, lai tiktu iekšā pa vārtiem, kuri vienmēr bija noplūduši un pludoja. Un tieši tāpat, ka mums brauc mākslinieki ciemos, arī viņi izmanto šos vārtus, jo tā ir vienīgā vieta, kā ar tik pie zāles durvīm savukārt. Tā kā mums ļoti, ļoti šī iela ir būtiska un svarīga un vajadzīga. Pašvaldība miera ielas rekonstrukcijai budžeta grozījumos atvēlējusi 144,900 latus. Bet tas nebūtu nenozīmē tikai ielas asfaltēšanu, bet gan kompleks pārbūvi risinot arī teritorijas aplūšanas jautājumus. Šis viens no, varbūt, starp visiem lielajiem projektiem tāds maziņš, bet noteikti ļoti, ļoti svarīgs un viss svarīgākais noteikti tiem, kas apmeklē šo te bendārs, kas ir saulīt. Nu jau, jāsaka, trīs gadus gaidīts projekts, sākumā, protams, ar vēlmēm no bendārs un no iedzīvotiem, kas šeit pārvietojās. Un, pagājušā gadā tika izstrādāts šis tehniskais projekts jau, un šogad pašvaldība ir radusi iespēju piešķirt arī finansējušiem mērķiem, un šobrīd piešķirt finansējums pirmā gadā 140,000 apmērā, lai varētu realizēt šo pirmo kārtu, kas ir no ganību ielas līdz Rāvas ielai, tas ir tieši iepratniem šim bendārzam. Par tām problēmām daudz jau iepriekš ir runāts, un, protams, ka šeit bija iepriekšējā lietsūdens, kur šeit nebija iespējas nekādā savādākā veidā novadīt, ir gan dažādi pagaidu risinājumi tik meklēti, bet nu, viņi, protams, nevienā brīdī nebija ļoti efektīvi. Un līdz ar to, protams, šī projekta ieturos pirmais, kas tiks sakārtot šī lietsūdens kanalizācija, izbūvēt jaunu kolektoru, tāpat, lai uzlabotu rajonu šo gruntsūdens līmeni, tad arī tiks izbūvēt šī drenāža tīkla, lai arī šajā ielā, lai arī masas posmas, bet tas ir kaut kāda daļa no visu tā, kas būtu turēt nepieciešams. Un, protams, pats par sevi būs brauktuve jauna asfaltēta, automašīnām vietu, kur novietoties pie bendārza un, protams, gājēji ietu. Paralēli tam arī pašvaldības projekta ietvaros lielā apgaismojuma projekta, un šeit daudz dzirdējuši, ietvaros arī šī ielā tiek izbūvēts arī apgaismojums jauns. Tuvākajā laikā notiks iepirkuma procedūra par darbu veikšanu, bet darba varētu sākties maija beigās, jūnija sākumā.
lietusūdeņi, avotūdeņi un gruntsūdeņi, kas ieplūst no apkārtējās grunts, izsūcas cauri atkritumiem izgāstuvē un kļūst piesārņoti. Infiltrāts, kas veidojas šādā veidā, parasti ir piesārņots ar neitrāliem saļiem, amoniju un absorbējumiem organiski saistītiem halogēniem, skābekli patērējošām vielām un citām kaitīgām vielām, tādām kā smagie metāli, svins, dzīvsudrabs un līdzīgas vielas. Izmantojot reversās osmozes tehnoloģiju, mēs varam attīrīt pat šāda veida stipri piesārņotus notekūdeņus un atgrieztos ūdens ciklā bez piesārņojošajām vielām. Tā vēsta mācību filma par reversās jeb atgrieztās osmozes tehnoloģiju, kas tiek izmantot, lai attīrītu ūdens daudzumu, kas izsūcas cauri atkritumu kalnam. Šāda tehnoloģija tiek izmantot arī Liepājas Rasas atkritumu poligonā Ķīvītis. Arī zem šī lielā atkrituma kalna atrodas cauruļvadu sistēma, kas savāc piesārņoto ūdeni jeb infiltrātu un tālāk novad uz staciju, kur to attīra. Tas ir ienākošais infiltrāts, citās mums no gružiem ir čatās, un citais jau arī ir attīrītājs ūdens, kas jau iznāk tīrājis. Iznāk viņš tālāk uz veco staciju, kur vēl attīrās no atgāzēm, no visām, un iziet dabā jau normāls tīrs ūdens. Liepājas Rasa īstenoja Eiropas Savienības kohēzijas fonda projektu sadzīves atkritumu apsaimniekošanas sistēmas attīstību Liepājas reģionā poligonā Ķīvītis infrastruktūras pilnveidošana, kura ietvaros uzstādīja vēl vienu netīro notekūdeņu jeb infiltrātu attīrīšanas iekārtu. Mēs infiltrātu savācam. Infiltrāts, tātad tas ir viss ūdens, kas izsūcies cauri atkritumiem, tātad tas šķidrums. Mēs viņu savācam, uzskaitam, attīram, novedam tālāk vidē. Attīram mēs reversās osmozes iekārtā. Šī iekārta ir plaši pazīstama pasaulē, ieteikta kā ļoti efektīva, jo attīrot nodara vismazāko kaitējumu apkārtējai videi. Un, kā zināms, infiltrāts ir tāds šķidrums, kas satur visu ķīmisko vielu buķeti. No atkrituma kalna savāktais netīrais ūdens ir tumši brūnā krāsā un savu izskatu pēc bieži vien tiek salīdzināts ar Coca-Cola, bet tāds lūk izskatās jau attīrītais ūdens, kas tiek atgriezts atpakaļ dabā. No attīrīšanas procesā ir pielietojams ar skābi, sajaucās ar infiltrātu, lai vieglāk attīrās, iziet caur filtriem, caur moduļiem, attīrās, un pēc tā mūsu beigām jau ūdenim vēl ir pielietojama kausiskā soda, lai būtu pH līmeņš tā, kā vajag izlaist dabā. Atdalītais piesārņojums tiek atgriezts atpakaļ atkrituma kalnā, kur tas mitrina kalnu un veicina biogāzes veidošanos. Ūdens pēc attīrīšanas ir tīrs. Nu, to mēs ļoti labi varam redzēt, pat pēc maziem rotometriem viņš ir praktiski gandrīz tā, kā distilētājs ūdens. Vienkārši viņš ir tehniskais, dzert nebūtu vēlams. Liepājas Rasa ir jāsako līdzi kvalitātes rādītājiem un jāuzraug attīrīšanas procesu, kā to prasa likumdošana. Četras reizes gadā ir jāveic infiltrāta sastāva mērījumi, gan savāktā infiltrāta, gan attīrītā. Tas ir vajadzīgs tādēļ, lai kontrolētu šo vidas kvalitāti poligona apkārtnē. Tas ir rādītājs, ka mēs nenovadam tālāk tiksim, piesārņot ūdeni, bet attīrīt un atbilstoši šīm likumdošanas normām. Un šie mērījumi tos veic akreditēta laboratorija, certificēts uzņēmums, kuram ir atļauj darboties šajā jomā. Mums ir noslēgts ar viņu līgums. Viņi atbrauc uz šeien un paņem infiltrāta paraudziņus. Lai arī atdalītās videi kaitīgās vielas nonāk atpakaļ atkrituma kalnā, tās tomēr nenonāk vidē. Līdz šim visi rādītāji pozitīvi. Poligona apkārtne ir vērtējama kā laba. Par to mums ir prieks. Poligona dīķos dzīvo ne tikai zivis, bet arī vārdes, arī kokvārdes, kas tiešām mīl dzīvo tikai tīrā vidē. Lielākā daļa Liepājas iedzīvotāju dzeramo ūdeni saņem centralizētu, ko nodrošina pašvaldības uzņēmums Liepājas ūdens. Tas ir sarežģīts process, bet ja iedzīvotāji saņem kvalitatīvu pakalpojumu, tad nav arī nepieciešamība iedziļināties niansēs. Vai Liepājā vēl ir iedzīvotāji, kas nesaņem dzeramo ūdeni no kopējās ūdens apgādes sistēmas? Jā, mums vēl palikuši tādi
iedzīvotāji, tas ir Zaķīles iedzīvotāji, Bernātīles iedzīvotāji. Daļa arī no tiem ir vēl Zaļabirze, kas dzīvo Kuldīgas ielā, tur 3 vai 4 mājas. Bet pārsvarā mēs cenšamies, ka mēs izbūvēsim tos visus ūdensvātu tīklus un nodrošināsim cilvēkus ar ūdeni. Turpināsies mums siltniecība arī šogad. Mēs pabeigsim Miera ielai ūdensvādi izbūvēt, tur arī visam mājam tiks nodrošināts liepais ūdens pakalpojums. Cik daudz pilsētā vēl ir tādu vietu, kur nav izbūvēts ūdensvads un kanalizācija? Es varu parādīt, mums te ir tāda karte, mēs te viņu uztaisījām, pieņemsim ar dzelzeno krāsi, mums ir atzīmētas visas tos grumsgabalus, kuram ir gan ūdens, gan kanalizācija, ar zilu tikai ūdentiņš. Sarkanē te ir grumsgabali, kuram nav ne ūdens, ne kanalizācija uz dotu momentu. Nu, zaļais, tas ir mūsu abonenti par kanalizāciju. Nu, tad šito te, pieņemsim tagad izbūvējot, slēdzot līgumus, mēs pamainām. Nu, viņa bišķiņ jau tā kā uzlabojas, tad dzeltenā krāsa viņa palika vairāk un vairāk. Ko mēs gribam panākt? Mēs gribam panākt, lai visa pilsēta ir dzeltenā, protams, ja? Lai visiem ir gan ūdens, gan kanalizācija. Šitais te. Tā ir Vecliepājas rajons, viss tas Pļaujielas rajons. Vai ir tādas mājsaimniecības, kurām ir iespēja saņemt ūdeni no pilsētas ūdensvada, bet viņi to nevēlas? Parasti iedzīvotāji no ūdensvada pieslēguma neatteicas, bet nevēlas pieslēgties pie pilsētas kanalizācijas tīkliem. Un ir tādi gadījumi, ka tagad pieņemsim Zaļabirzi un arī Pļaujielas rajona. Mēs izbūvējam līdz pat Žogam komunikācijas un cilvēki nevēlas, jo nav naudiņas, nu, dažādi iemesli dēļ. Nu, paies laiks, varbūt pārdomās, izdomās, mainīsies īpašnieki. Kādi ir priekšnoteikumi un kas jādara, lai pievienotos pilsētas ūdens apgādei? Tagad, kur mēs realizējam visus projektus, tas ir patreiz tā ir Pļaujielas viss rajons, tā ir Zaļabirze. Viņiem visiem iedzīvotājiem visiem ir izbūvēt līdz grumsgabaliem. Lielākai daļai ir izsūtīti jau tehniski noteikumi. Pārējais iedzīvotājs mēs te gaidām pie sevim, tad mēs visu viņiem izskaidrosim, paskaidrosim, jo ir jāuztais tehnisko schēmu, kā ies ūdens kanalizācijas tīkli pa pagalmiem, lai pēc tam nav nekādas problēmas ne mums, ne īpašniekiem. Un jānoslēdz tad līgums. Nu, citi, kas vēlas citos rajonos, un kā es minēju, pieņemsim Bernātu, Vaļņielas rajons, nu tur. Mēs tā kā plānojam kaut ko būvēt, bet cik ātri un kad tas būs, nu, nemācēsim atbildēt. Bet ja kāds vēlās, viņam jānāk uz tehnisko daļu, jāaizpild iesniegumus, jāatnes zemes grāmatu, nu, tad mēs izskatīsimies to jautājumu. Realizējot pilsētas ūdens saimniecības attīstības projekta 3. Kārtu, no pilsētas ūdens apgādes sistēmas dzeramo ūdeni saņēmis turpat vai visi liepājnieki, kas to vien vēlēsies. Eiropas Savienības plānošanas periodā no 2007. Līdz 2013. Gadam Liepāja īstenojusi 175 struktūra fondu projekts par kopējo summu 237,49 miljoni latu, piesaistot līdzfinansējumu 153,66 miljonu latu apmērā. Sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu ekspertu grupu izvērtēja Eiropas Savienības finansējumu ieguldījumu atdevi Liepājā, salīdzinot to ar citām lielākajām Latvijas pilsētām. Paņemsim, piemēram, vienu lielu nozīmīgu projektu, tas ir Liepājas pilsētas apgaismojuma, publiskās telpas apgaismojuma sistēmas modernizācijas projekts, kas ir daudz miljonu projekts un kuru droši vien ik viens liepājnieks šobrīd jau var sākt izbaudīt uz sevis, caur savu pieredzi, proti apgaismojuma infrastruktūra nozīmē, ka ielas kļūst gaišākas. Šis apgaismojums ir, tiksim, apgaismojuma latēnas ir uzstādītas biežāk. Projekts ir viens no piemēriem, kā pašvaldība var panākt daudz labāku
kā pakalpojumu kvalitāti vai šajā gadījumā publiskās infrastruktūras kvalitāti, īpaši daudz nepalielinot gadskārtējos budžeta izdevumus. Šis projekts konkrēti dos to, ka ar varbūt nelielu ikgadējo budžeta līdzekļu pieaugumu šīs sistēmas uzturēšanai, bet pateicoties galvenokārt ietaupījumiem no esošās neefektīvās sistēmas, būs iespējams panākt to, ka ar relatīvi mazāk līdzekļiem ik gadus mēs varēsim dzīvot daudz labākā, kvalitatīvākā pilsētas vidē. Salīdzinot lielākās Latvijas pilsētas, Liepāja ir nenoliedzams līderis. Par vairāk kā 30 miljoniem latu apsteidzot Daugavpili, kam seko Ventspils un Jelgava. Arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūčs atzinīgi vērtē Liepājā paveikto. Liepāja ir kopā ar citām lielajām pilsētām, tā saucamajām, protams, Latvijā ir līderos, jo lielajās pilsētās tā kapacitāte, protams, ir lielāka un līdz ar to kvalitatīvus projektus sagatavot vieglāk, lielākus projektus sagatavot vieglāk, arī pašu līdzfinansējumu resursi lielāk. Salīdzinot ar citām lielākajām Latvijas pilsētām, arī Liepāja lielāko naudas daļu piesaistījusi transporta infrastruktūrai. Bet atšķirībā no citām pilsētām lielu naudu ieguldījusi arī pilsētu vidē, veselības aprūpē, ūdens saimniecībā un siltumapgādē, neaizmirstot arī par uzņēmēju darbību, izglītību un kultūru. Saistībā ar energoefektivitāti ir Liepājai relatīvi labāki rādītāji nekā citās pilsētās, gan publiskajā sektorā, gan arī to mēs varam redzēt pēc varbūt arī dažādām ziņām un statistikām arī mājasaimniecības sektorā, proti Liepājnieki kā iedzīvotāji arī paši ir bijuši aktīvāki šādu līdzekļu piesaistīšanā. Un ko tas gal rezultātā nozīmē ikvienam Liepājniekam, tas nozīmē tas, ka neskatoties uz to, ka katru gadu mums dzīves dārdzība pieaug, tad tā dzīvošana nākotnē mums ir sagaidām relatīvi vieglāk nekā tā būtu, ja mēs šos līdzekļus nebūtu piesaistījuši. Jebkuras investīcijas dod ieguldījumu īstermiņā, tās ir darba vietas un nodokļi, bet ilgtermiņā priekšnoteikumi tālākai attīstībai. Ir šis secīgums, un, protams, katrs šis investīcija projekts aiz sevis nes konkrētas darbības. Tā skaitā tātad ir šis ieviešanas process, kad reāli notiek būvdarbi, tiek piesaistīts jaunas darba vietas, kaut vai uz to laiku, kamēr notiek šī projekta ieviešana, bet ar šī projekta fizisko nodošanu eksploatācijā jau nekas nebeidzas. Ir tātad radīti priekšnoteikumi, kas rada secīgas darbības, un attiecīgi atkal tas ir gan jaunas darba vietas, attiecīgi jaunas darba vietas, tas nozīmē arī pietiekoši nozīmīgs ienākuma avots pilsētas budžetā, caur iedzīvotāju ienākumu nodokli. Sadalot kopējo piesaistīto finansējumu uz vienu iedzīvotāju, Liepājā tas ir 2026 lati, un tas ir labs rādītājs. Šajā plānošanas periodā runājam galvenokārt par investīciju projektiem. Lielākā daļa no Eiropas Savienības fonda līdzfinansētajiem projektiem ir bijuši un ir investīciju projekti. Tas nozīmē, ka tā atdeve būs sagaidām tieši ilgtermiņā. Un jebkura šāda projekta kalpošanas laiks ir vairāk nekā 5 gadus, parasti tas ir mērāms kādu desmitos. Un līdz ar to šobrīd realizētie projekti dos iespēju mums dzīvot šeit labākā dzīves kvalitātē arī, teiksim, turpmākos gadus, gadu desmitus. Eiropas Savienības projekti atstājuši labvēlīgi ietekmi uz nodarbinātību, jo no 2007. Līdz 2013. Gadam Liepājnieku algām no projektiem tērēti 30 miljonu latu, kas pilnu laiku darba laikā veselu gadu ļautu nodarbināt 3700 cilvēku. Tāpat Eiropas Savienības projekti ļāvuši Liepājai veiksmīgāk pārvarēt ekonomisko krīzi. Šobrīd svarīgi ir izvērtēt īstenoto projektu atdevi un padomāt, kā varētu būt, ja Eiropas dāvātais finansējums nebūtu. Protams, ir ļoti grūti nosaukt precīzus cipars, kā būtu, ja nebūtu kaut kas. Un tomēr, ja šo līdzekļu nebūtu, tad iespējams, ka tāda situācija, kādu mēs šobrīd varam novērot pilsētas ielā, pašvaldībai vienai pašai tikai ar saviem līdzekļiem būtu iespējams panākt tikai vairāku gadu, ja ne gadu desmitu rezultātā. Un tā situācija, kur mēs šobrīd varam novērot, tādu mēs varētu iespējams novērot tikai kādā 2020. Gadā, ja nebūtu bijis šāds te fonda līdzfinansējums. Mēs jau visi šeit arī dzīvojam pilsētā.
un ļoti labi redzam to atdevi, kas ir izdarīts, jo, ja mēs paskatāmies tīri, kas sastād šo investīciju apjomu pamatā pilsētā, lielākā daļa tie ir nozīmīgi gan apjoma ziņā, gan naudas ziņā, tie ir transporta nozares projekti, ūdens saimniecības nozares projekti, kas nodrošina šo stabilitāti un izejas pozīciju vispār, jebkuras pilsētas tālākai attīstībai. Es domāju, ka tas ir tikai apsveicami, ka šis pirmais posms ir aptvērs tieši šādu veidu pasākumus, jo tas ir, kā jau es minēju, tāds secīgs darbs, tātad izveidojot šo pamatu bāzi, ir iespēja attīstīt tālāk jau gan tajās pašās nozarēs kādas virzienas un atsevišķas projektus, gan arī šīs saistītās, gan vai tā ir pakalpojuma sfēra vai jebkura cita sfēra, kas ir saistīta, bet ir šī bāze, ar kur strādāt. Liepājas domas attīstības pārvalde nākamajā plānošanas periodā līdz 2020. Gadam plāno piesaistīt līdzīgu naudas līdzekļu apjomu. Nedēļas ķērsgriezumā, kā parasti runāsim par aktuālām un saistošām tēmām, viens no viesiem būs akadēmiķis Jūris Ekmanis. Un ar viņu pārunāsim jautājumus, kas saistīti ar augstāko izglītību un Liepājas universitātes plusiem un mīnusiem.